Mūsu Ziemeļlatgales pērle tiek spodrināta, tā mūs sagaidot teic Viļakas Vissvētās Jēzus sirds Romas katoļu baznīcas prāvests Gunters Skutels. Pie baznīcas galvenās ieejas novilkta aizsarglente, jo tiek restaurēta tās virsgaismas vitrāža. Savukārt pirmā Viļakas katoļu baznīcas vitrāža restaurēta jau 2006. Gadā. Šogadu laikā atjaunotas 13 no kopskaitās 16 baznīcas vitrāžām, pašlaik darbs norit pie 14. Mums bija pauze, kādi divi godi, kopš 2017. Gadā, kad pēdējo reizi mēs bijām izcīnījuši lielu projektu, lai vitrāžas atjaunotu. Uz Latvijas svātkim gribējām dovanot uz 100 gadi mūsu visas vitrāžas atjaunotas, bet, diemžēl, mums neizdevās piesaistīt naudeņu, finansējumu, un mēs, protams, neatmetam ar rūku. Lai varētu īstenot baznīcas centrālo ieejas durvju virsgaismas vitrāžas restaurāciju, atbalsts gūts kultūras pieminekļu konservācijas un restaurācijas programmas 2020. Gada ārkārtas projektu konkursā. Savukārt projekta līdzfinansējumu un staloža izmaksas sedz Viļakas Romas katoļu draudze. Mēs pieteicamies pat nacerūt cieši daudz, jā, bet tieši nacerūt bieži vien piesapildās. Jā, un tika piešķirti 5000 eiro. Mums, diemžēl, nav tādu lielu atbalstu, to ir privātu, jā, un draudze pošā nespēja tādas summas, jā, jo īpriekšējām bija 13000 vienai vitrāžai, vai ne, tie ir liela summa. Vitrāžas restaurācijas process notiek darbnīcā Rīgā. Kā telefona intervija atklāja restaurators Andris Kļaunieks, darbs ir sarežģīts, jo bojājumi ir lieli. Ne tik daudz aiz vecumu, ja, kad, teiksim, vitrāžas ik pēc kaut kādu laiku vien tāpat ir vēlams sakopa, apkopt, ja, bet nu aiz tā, kad tur bijuši, nu, karu darbība. Un ir demontētas vitrāžas, pašu vitrāžu bloki, un tā kā, un dublējošie stikli. Tagad mēs nodarbojamies ar to, ka mēs restaurējam un atjaunojam trūkstošās daļas, kas bija zudušas. Tāpat viens no izaicinājumiem ir restaurācijas darbiem nepieciešamo materiālu un krāsu ierobežotā pieejamība Latvijā. Lielākā to daļa, lai rezultāts būtu to originālam, tiek iegādāta no Eiropas valstīm. Jebkuras restaurācijas, kā teikt, tā pati būtība un jēga ir tā, ka nu, atstāt to, kas ir ar pietāti, ja, pret to ieceri un pret to tehniku un tehnoloģiju, kāds ir izvēlēts toņu klāsts, ja, un kā tas ir saskaņots, tas viss taču ir kopā ar interjeru. Ja ir iespējams, tad visu to oriģinālo saglabā un restaurāciju veids tikai tur, kur tas ir vajadzīgs. Viļakas katoļu baznīcas centrālo ieejas durvju virsgaismas vitrāžas restaurācijas darbi jāīsteno līdz šī gada beigām, taču jau šobrīd tiek meklētas iespējas, lai piesaistītu finansējumu arī atlikušo divu vitrāžu restaurācijai. Beatrise Jakobsone, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.